Izdejot stāstu par mīlestību un nāvi, šonedēļ uz Daugavpils kultūras pils skatuvis kāpa Harkivas Nacionālā akadēmiskā operas un baleta teātra mākslinieki. Lai cik silti šeit vai citviet Eiropā viņu sagaidītu, svešā skatuvis mājas neaizvietos tavus vardejotāji. Izrādi baleta mākslinieki sāka ar Ukrainas himnas skanējumu, un tās noslēgumā bija ietinušies Ukrainas karogā, tā atgādinot arī par savām mājām, kuru joprojām nevar uzstāt. Krievijas iebrukuma dēļ. Un turpina Dinija Emeļjānova. Teātra ēka cietusi maznozīmīgi un frontes līnija atkāpusies, taču kara ēna Harkivas kultūras dzīvi nav pametusi. Rīkot izrādes, mājās joprojām ir bīstami, tādēļ Harkivas Nacionālā akadēmiskās operas un baleta teātra vadība nav mainījusi vasarā pieņemto lēmumu uzstāties dažādās Eiropas valstīs. Tādējādi dejotāji un mūziķi nezaudē formu un izdodas finansiāli palīdzēt mājās palikušajiem. Mums neklājas viegli, tāpēc, ka neesam mājās. Mēs esam vienīgais šāds Ukrainas baleta teātris, kas šobrīd nevar uzstāties uz savas skatuves, jo Harkava ir tik tuvu Krievijas robežai. Pagaidu apmešanās vieta teātra trupai ir neliela pilsēta Slovākijā. Tur apmetušies daudz ukraiņu bēgļu. Dejotājs Harkivu pameta kara pirmajās dienās. Antuņina stāsta, ka viņai ir, kur atgriezties, taču ir arī kolēģis, kurām mājas nopostītas. Atsākot uzstāties, pievienojās arī mūziķi, orķestra dalībnieki. Tagad ukraiņu mūzika ir kļuvusi populāra. Tā mēs parādām, ka Ukraina ieņem nozīmīgu lomu lielajos kultūras procesos. Mēs karojam savā kultūras frontē. Cenšamies pierādīt, ka Ukrainas mūzika un balets ir augstā līmenī. Repertuāra piedāvājums ir plašs, bet uz Latviju teātris devies demonstrēt baletu Žizele. Tas ir stāsts par to, kā mīlestība, lai gan sākumā nes nāvi, beigās no tās arī izglābj. Mēs neatradīsim mājas nekur citur. Mājas mums ir tikai vienas. Lai gan esam laipni sagaidīti daudz viet, mums sniedz palīdzību. Mājas neviena no šīm vietām neaizstās, bet gribam pēc iespējas ātrāk atgriezties. Pulcējot skatītājiem teju pilnu zāli, Harkivas balets sasniedzas nu jau trešo Latvijas reģionu pilsētu. Viesojoties Ventspilī un Līvānos, mākslinieki izsacinājuši, kā varētu raksturot šejienes auditoriju. Kad pirmo reizi uzstājāmies Latvijā, šķita, ka šeit ir ieturēta vēsa publika, bet kā izrādījās izrādes beigās, viņi tikai aizturēja emocijas, lai beigās tās izlādētu kā izvirdumā. Cilvēki raud, mēs raudam, ir sevišķi beigās, kad izjām ar Ukrainas un tās valsts, kurā uzstājāmies karogiem. Daugavpilieši gan aplaudēja vēl pirms skatuves priekškara atvēršanās. Teātra direktoram atgādinot, pretojoties rašistu spēkiem, Ukrainā aizstāv gan savas, gan visas Eiropas robežas. Dinija Ļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.